Esiet sveicināti raidījumā Runoju Latgulā. Šodien studijā esam aicinājuši Rēzeknes pilsētas domas priekšsēdētāju Aleksandru Bartaševiču, lai spriestu par svarīgāko kā valstī, tā arī pilsētā. Labvakar! Labvakar! Skatītāji jūs kā parasti varat zvanīt uz ekrānā redzamo telefona numuru un uzdot arī savu jautājumu. Atgriežoties pie svarīgākā, kā jūs vērtējat šodien iniciēto Rīgas domas atlaišanas likumu? Atklāt sakot, es biju šokēts, kad izlasīju visus dokumentus, kas pavadīja šo nelielu uz vienas lapas izklāstīto likuma projektu, kas noteikti nākotnē paredzēts nodot parlamentam izskatīšanai un attiecīgi lēmumu pieņemšanai. Nu, ja par lēmumu, kādu jāpieņem parlamentam, daudz vai maz ir skaidrs, tad ministrs Kaspars Gehards piedāvā atlaist Rīgas pašvaldību, tad Rīgas domi. Tad, ja mēs skatāmies uz to pamatojumu, tad tā situācija izskatās diezgan bēdīgi, jo pēc tiem principiem, balstoties kuriem ministrs piedāvā atlaist Rīgas domi, es faktiski varu teikt, ka mēs varam atlaist jebkuru pašvaldību, faktiski īpaši nerūpējoties par pieradījumiem un ja mēs konkrēti runājam par tiem diviem pamatojumiem, kas bija izklastīti 9 lapas, bet faktiski nu, lielākā daļa no tā dokumenta pavadoša raksta vai paskaidrojuma raksta, kas ir pieliks klāt lēmuma projektam, izriet, ka Rīgas pašvaldība vainojama divos pārkāpumos, un tie pārkāpumi ir pietiekoši stingri, lai atsauktu visu domi. No, bet ja mēs sākam analizēt, un tad mēs ļoti labi redzam, ka viens pārkāpums attiecas uz periodu 2014. Gads, Jā, kad darbojas pavisam cita doma, pavisam ne tā doma, ko plāno atlaist Gerharda kungs, jo nu, mēs zinām, ka pilnvaras sākas ar pašvaldības vēlēšanām domes un beidzas ar jaunam vēlēšanām. Tad šī doma bija ievēlēta 17. Gadā, tad nu, faktiski pat, ja mēs redzam, ka tas pats priekšsētājs, tas pats vietnieks, varbūt arī deputātu daļa ir tie paši cilvēki, bet juridiski nebūtu korekti attiecināt kaut kādus pārkāpumus, kas attiecas uz citu periodu. Nu, tikpat veiksmīgi mēs varam piesaukt Bojara kungu vai, es nezinu, citus, sakot no 91. Gada domes vadītājus, pat Rubiku varam saukt pie atbildības. Ja? Bet tas nebūs likumīgi, manuprāt. Un to, starp citu, atzīn pats ministrs, tajā pat paskaidrojuma raksta, viņš piemin, ka minēta pašvaldība pieļavusi sasaukuma darbā. Tad nu, norādot, ka tieši par tādiem pārkāpumiem viņš aicinā parlamentu nobalsot par domas atlaišanu. Bet, nu, acimredzami, tas nav tas pats sasaukums. Ja? Jo sasaukumu mēs mērojam 4 gadus. Un šī sasaukuma pašvaldība darbojas tikai 1,5 gadu. Otrais inkriminēts gadījums Rīgas domai atteicas, starp citu, nu, līdzīgs pārkāpums, kas bija konstatēts Rēzeknes pašvaldība, ka bija ierobežots uzstašanas skaits, un, protams, ka tas uzstašanas skaits vai jautājumu skaits, ko var uzdot deputāts domes sēdi, tas ierobežojums neatiecas tikai uz opozīcijas deputātiem, bet, protams, bija konstatēts, ka tikai opozīcijas deputāti ir cietuši. Un dome šo lēmumu, Rēzeknes doma pieņema, es nemaldos, 11. vai 12. Gadā, tad šis ierobežojums darbojas jau ilgu laiku, ministrijai nebija nekādu iebildumu, tikai pēc tam, kad sākās tā kibelē Rīgas dome un izdeva rīkojumu Gerharda kungs, tad mēs, nu, attiecīgi pakļavāmies viņu prasībām un arī pamainījām, atcelam šo, nu, viņuprāt, diskriminējušu normu.
Rīga izdarīja to pašu, bet attiecībā uz Rīgu bija atbilstoši likumu par pašvaldību 91. Pantam piemērots ministra rīkojums. Tad viņš ar savu lēmumu atcela, bet vienalga rezultāts viens un tas pats. Šī norma bija atcelta. Bet Gerharda kungs uzskata, ka tas ir likuma pārkāpums un, manuprāt, nu, absolūti nepareizi tad, teikt, ka vienas pašvaldības gadījumā tas bija pārkāpums, citu pašvaldību gadījumā tas nebija pārkāpums. Jā, jo tur nebija tikai Rēzekne un Rīga, tur bija arī citas pašvaldības, manuprāt, pat Ventspils bija. Un tad, nu, pirmam kārtam Gerharda kungs, vai jā, viņš bija tāds ministrs, jā, kad Rezgans doma pieņēma attiecīgu regulējumu. Tad viņš uzskatīja, ka viss kārtība, pēc tam pēkšņi Rīga izradījies nepareizi rīkojas, un pēc tam izradas, ka tas bija tik smags pārkāpums, kas bija labots, starp citu, ka vajag atlaist domi. Manuprāt, pilnīgi nepietiek tikai ar šitiem diviem gadījumiem, lai atlaist domi, pie tam galvaspilsētas domi. Jo šeit vajag ļoti rūpīgi skatīties uz tiem reāliem pārkāpumiem, jo arī likums par pašvaldībām tur skaidri un gaiši rakstīts. Ka Saima var atlaist domi, ja tā atkārtoti nepilda var pārkāpt satversmi, likumus, ministru kabineta noteikumus vai nepilda tiesas spriedumus. Tad no visa tā gara saraksta, kas sastāv no diviem gadījumiem, nu neviena tāda pārkāpuma nav, kas atbilst šim formulējumam, manuprāt. Kā jūs domājat, ar ko beigsies šī ideja? Šis piedāvājums atlaist Rīgas domu. Tur ir tas smagākais, ka tas var tiešām var beigties ar domas atlaišanu, jo acīm redzami tāpēc, ka tas bija, tā bija politiska iniciatīva, politiski motivēts gadījums. Tā tur lielākais vairums. Kad jā, bet tur, kur jādarbojas likumam, darbojas tad nu, politiskie lēmumi. Jā, protams, ministru kabinetam ir un parlamentam ir tiesības pieņemt politiskus lēmumus, bet likumā ietvaros. Manuprāt, tagad likums ir pārkapts. Viennozīmīgi nu, tāda iniciatīva nav pieļaujama, un tas liecina par to, ka Latvija atgriežas pie nu, negribas pat saukt, bet tomēr pie komunizma laikiem, kad voluntariski neīpaši rūpējoties par pamatojumiem, tika atlaisti, iesedināti vai psihiskas slimnīcas vai tur, nu, cietuma cilvēki un acim redzami, ja nebūtu kongresa Nacionālajai apvienībai, kur skaidri bija pateikts, ka jāatlaiž ar visiem spēkiem vai par katru cenu Rīgas dome, tad, protams, tas jautājums izskatītos citādāk. Jā, bet šeit mēs no visam pusēm saņemam tādu apstiprinājumu, ka tiešām tas ir politisks lēmums, un es nešaubos, ka vairākums parlamenta var tādu lēmumu pieņemt, jo nu, es neredzu, ka deputāti īpaši rūpējas, esšu parlamenta deputāti īpaši rūpējas par kaut kādu likumību vai par to, lai šis ļoti kārojams lēmums izskatītos likumīgs. Tāpēc tā ir ļoti bīstama prakse un, nu, protams, ka laiks parādīs, kas tur notiks. Jā. Bet nu, gribas, lai tomēr Latvija būtu demokratiska valsts arī turpmāk un tā demokrātija darbotos, nevis vārdos. Pie valdības temata mēs vēl šodien atgriezīsimies, bet pa vidu ir skatītājs jautājums. Skatītāja, kad zvanījusi, jo radio dzirdējusi paziņojumu, ka Rēzeknē būs 50 darba vietas. Vai ir zināms, kad un kur šādas 50 darba vietas Rēzeknē ir paredzēts izveidot? Ziniet, mums nemitīgi kaut kas labs notiek, un mēs
Kad tikam meklējam un sameklējam investorus, kas gatavi investēt Rēzeknē, es nezinu, par kādu konkrētu gadījumu tas runa iet tieši konkrēta, bet jā, mums ir objekti, kur mēs ieguldām struktūra fondu līdzekļus, un tur kā rezultatīvi radītāji paredzami arī tādi iznākumi, ka būs jaunas darba vietas, ja pieņemsim tajā pati Vīlikas 1, jāizveido uzņēmējiem 95 darba vietas, atbrīvšanas alijā 155, kas tiks nodota martā un nu, apmēram tā, pavasarī. Tur 40 vietas un tā tālāk. Tātad mums, vairāk nekā 50. Nē, protams, jā, ir noslēgts līgums, tik es zinu, ar vienu uzņēmumu Alfa Lītiums, kas arī investēs noliktavas ielā, tur arī diezgan liels darbinieku skaits. Un šodien mēs runājam ar vienu investoru, kas nodarbojas ar koksnes logistiku. Viņš arī viņam patik šeit un viņš gatavs to darīt. Tāpēc nu, es varu pārskaitīt visu tos, kā teikt, jaunus, nu, jaunu informāciju, kas attiecas uz investīcijām un darba vietām ļoti ilgi. Bet galvenais, ka jā, mēs redzam, kā arī statistika rada, ka Rēzekne bezdarba līmenis kritās atros tempos, pat to pamanā arī, nu, kā teikt, pret domi nerodbaļīgi noskaņota mediji, pat nu, es vienkārši priekš manis ļoti interesanti tad es atzīmēju lietu, kad viss notiek pareizā virzienā un nu, mums ir kaut kādi panākumi darba vietu rāšanas, tad nu, daži mediji vienkārši nepamanā. Bet kad tie ieguvumi nav tik lieli, viņi visiem stāsta, ka Rēzekne ir lielākais bezdarba skaits, kaut gan es teikšu, ka šodien mums bezdarba līmenis ir 9%, kas, nu, salīdzinājām ar kādreizējiem 24%, nu, jau ir sasniegums. Nu, protams, tas ir acīm redzams, jā. Jā, un tāpēc mēs nemitīgi radām jaunas darba vietas. Pat vot, mēs nesam par prezidenta vizītes runājam ar gaļas kombinātu, viņi arī plāno paplašināt savu ražotni vēl. Un tur tieši dome palīdz viņiem veikšu paplašināšanu, jo mēs piešķiram zemes gabals, kas viņiem ir nepieciešami. Daram to no visa sirds, un, jo redzam gan no viņiem rezultātus, gan arī nu, tas ir labs kā teikt, piemērs citiem uzņēmējiem biežāk vērsties dome, lai saņemtu to palīdzību. Nu, protams, runāt par to palīdzību, kuru mēs varam piešķirt. Jā, un likuma ietvaros mēs to daram. Tad skatītāji var neuztraukties, jā, darba vietas Rēzeknē tiks paredzētas aizvien vairāk atvērt. Bet atgriezīsimies atpakaļ pie valdības jautājuma, arī tā mums vēl nav ievēlēta. Izvērtējiet, kā jūs uzskatāt, kāpēc tas pagaidām notiek un vai valdības trūkums ietekmē pašvaldības darbu. Jā, nu, acim redzami topošie ministri vai nākotnes ministri nodarbojas pavisam ar citam lietam. Viņi vairāk rūpēs par pašvaldības lietam tāda ziņa, ka nedot mums labus darbus veikt. Tāpēc nu, stāv blakus ar tādu patagu un rāda, ka nu, nedot Dievs, mēs kaut ko nepareizi izdarīsim un tad neatkarība no rezultātiem, pozitīvi vai negatīvi, mēs jūs sodīsim. Ja? Bet, protams, ka valdības neesamība, šobrīd mēs strādājam ar vecu valdību, ir ļoti tāds slikts fakts priekš Latvijas, jo mēs pagaidām strādājam ar pagaidu budžetu, pagaidu valsts budžetu, kas ir apstiprināts parlamenta, bet, protams, ka pēc tam mums nāksies vienkārši izmaiņas noteiktas veikt, jo tie visi cipari, kas piedāvāti pašvaldībām, viņi mainīsies. Un tā ir sarežģītība, bet nav tik liela. Bet runājot par citu problēmu, kāpēc mēs bez valdības, bez jaunas valdības nevaram pilnvērtīgi komunicēt ar investoriem, kāpēc viņi, kā teikt, nogaida to valdības veidošanas periodu, jo no tā, kāda valdība būs, kādi viņam būs prioritāri mērķi, ļoti stipri atkarīga arī uzmanība no investoru puses. Arī tā ir skaitā arī uz Rēzeknes pusi, kā viņi skatīsies.
Ja mēs nevarēsim pierādīt, ka mums sagaida droša nodokļu sistēma, kas būs stabila, nemainīsies vismaz 4 gadus, tad jā, investoriem, mēs varam strādāt ar investoriem. Ja tas netiks tāds sūtījums vai signāls novirzīts uz uzņēmēju pusē, tad, protams, ka viņi meklēs labākas vietas, un ne Rēzekni, ne Rīgu, ne Latviju, bet varbūt Igauniju, varbūt Lietuvu, varbūt Vāciju. Tas pats attiecas arī uz tiem latviešiem, kas nu, nevar izlemt vai pamest Latviju, vai palikt šeit, vai tomēr labāk Anglijā strādāt un pelnīt labu naudu. Jo mēs ļoti skaidri redzam, ka tie solījumi, kas skanēja no, nu, no jaunām partijām, kas bija ievēlēti parlamentā, ar tiem nodokļu atvieglojumiem, nu, milzīgiem, nekas nepalika. Ja? Tad, sežot pie valdības veidošanas galda, nu, jau neapspriež visus tos labumus, ko partijas piedāvāja cilvēkiem. Viņi apspriež vairāk ministru posteņus, ja? Kā viņus sadalīt. Un, protams, ka... Man liekas, ka ļoti nožalojams fakts, ka valdības veidošana tūlīt tiks nodota vismazākās frakcijas pārstāvja rokas, pat kas nebija deputāts. Saprotiet, tauta nenobalsoja par nu, jaunu vienotību, bet vienalga premjers būs no jaunas vienotības. Es nezinu, tas ir, man liekas, ka ar to mēs zaudējam nu, pašcieņu un ceņu pret savu valsti. Es runāju tagad par vēlētājiem, ja, kas balsoja par pavisam citiem politikiem. Nu, bet tie, par kuriem viņi balsoja, viņi vienkārši bezspēcīgi, viņi nevar paņemt varu ja, un atteicas no saviem solījumiem. Tas ir viss sliktākais signāls, kas var būt. Un, protams, tas ietekmē pašvaldību. Protams, tas ietekmē arī mūsu procesus. Nu, paldies. Diemžēl mums laika nav tik daudz, lai par to parunātu arī vairāk. Kaut gan te ir ko teikt. Jā, viedokļu ir daudz. Šovakar tas īsumā arī būs viss. Paldies, skatītāji, par jūsu atsūtīto jautājumu. Līdz nākamajai reizei. Visu labu.